Jā, no manis šodien neliels ieskats projektu portālā, jeb KPVis jaunumos un arī iespējās. Proti pastāstīšu jums nedaudz vairāk par to, kas ir jau ieviests no tādām jaunām lietām, gan arī kas tuvākajā laikā plānojas tieši ES fondu 21-27 perioda apakšsistēmā. Kas tad jauns plānojas un ir jau arī pieejams? Esam uzklausījuši vairāku klientu ierosinājumus un projektu iesniegumu darbību un rādītāju sadaļās, kā arī HP darbībās. Tuvākā laikā plānojas izmaiņas, kur mēs ceram, ka tas nodrošinās gan klientu labāku pieredzi, gan arī darbu un uzlabos varbūt procesus, mazinās kļūdu iespējamību, vadot un precizējot projektu iesniegumu sadaļas. Detalizētāk par katru atsevišķi arī pastāstīšu. Lai nodrošinātu skaidru un saprotamu pārskatu par iecerētajām projekta īstenotajām aktivitātēm, turpmāk darbības tiks attēlotas strukturētā un secīgā veidā. Tas nozīmē, būs kompakti sakārtotas gan darbības, gan pavarot ar bultiņu uz leju. Būs iespējams atvērt arī apakšdarbības, nebūs nepieciešamība skrolēt uz leju līdz lapas apakšai, lai pārskatītu visus projekta plānotās gan darbības, gan apakšdarbības. Kā arī darbību un rādītāju sadaļā tiks ieviests navigācijas ceļš, jeb drupačas, kas ļaus ērtāk atgriezties uz iepriekšējo sadaļu un atvieglos orientēšanos arī projektu iesniegumu darbību rādītāju sadaļās. Tāpat turpmāk darbību rezultāti tiks nošķirti no rādītājiem, un tie tiks vadīti darbību sadaļās atsevišķā cilnē rezultāti, kas mūsuprāt arī ļaus lietotājiem skaidri saprast un orientēties, kuri tad ir tie rezultāti, kas ir jāsasniedz projektā un kādi tieši projektā ir uzraudzības rādītāji. Jau šobrīd sistēmā ir pieejams darbību detalizēts skats, kur var vienoti un strukturēti pārskatīt informāciju par projekta darbībām, rādītājiem, budžetu, sadarbības partneriem un HP darbībām. Šis darbību detalizētais skats ir pieejams gan pašā projekta iesnieguma kopsavilkumā, gan arī atsevišķi uzklikšķinot uz darbību detalizēto skatu no darbības sadaļas. Tas nozīmē, ka mēs nodrošinām lietotājiem iespēju vienlaicīgi paralēli gan pārskatīt, kādu informāciju šobrīd satur darbību un apakšdarbību sadaļās, gan arī vienlaicīgi saprast, kurā vietā vēl būtu nepieciešams kādas izmaiņas. Arī rādītāju sadaļā tuvākajā laikā būs uzlabojumi, ieviešot, kā jau minēju, navigācijas ceļu, kas ļaus vieglāk pārslēgties starp rādītājiem, atgriezties uz projektu iesniegumu, un būs arī vizuāli nodalīti uzraudzības rādītāji un HP rādītāji. Šo izmaiņu mērķis ir nodrošināt, lai lietotājiem būtu skaidri saprotams, kurš rādītājs attiecīgi attiecās uz kuru procesu, un tādējādi arī tiks uzlabota orientēšanās sistēmā, un mēs plānojam, ka tādējādi arī samazināsies kļūdu iespējamības sadaļās. Tāpat izmaiņas ir paredzēts arī projekta iesnieguma HP, jeb horizontālo principu darbībās. Jau šobrīd ir samazināts HP darbību katalogs un ir pārskatīti to nosaukumi un apraksti, kā arī ir pievienoti HP darbību identifikātori. Līdz šim HP darbībām bija tikai nosaukumi, kas nedaudz apgrūtināja un arī bija grūtāk orientēties un saprast, kura tad HP darbība konkrētajā projektā ir piemērojama un izvēlama, tad šobrīd būs konkrēts identifikators, kurš ļaus vieglāk saprast, kuras darbības nepieciešams izvēlēties un izmantot projektā. Tāpat HP darbības uzreiz būs arī sasaistīts ar konkrētiem rādītājiem, proti izvēloties projektā horizontālo principu WinP darbības, uzreiz tiks attēlots arī sasaistītie HP rādītāji. Kā arī būs vienkāršota KP darbību pievienošana, viss notiks vienu vietu, projekta darbības sadaļā,
cilnē horizontālie principi, varēs izvēlēties gan HP darbību, gan arī pielasīt attiecīgi atbilstošu HP rādītāju. Visas šīs izmaiņas, izņemot darbību detalizētot skatu, šobrīd ir izstrādē un plānots, ka izstrādes darbi tiks pabeigti un lietotājiem šīs izmaiņas projekta iesniegumā darbību rādītāju un arī HP darbībās būs pieejams aptuveni pēc mēneša, tuvāk māja beigām. Es ceru, ka tas arī atvieglos darbu, procesus un lietotāji būs priecīgāki, apmierinātāki ar šīm sadaļām. Vēl no jaunumiem, kas tuvākajā laikā būs pieejams KP visā, šobrīd notiek testēšanas darbi, mūsu pusē ir ziņojuma dēlis. Un pirmais bloks, ja pirmā daļa no ziņojuma dēļa ir tieši maksājuma pieprasījuma informācijas atspoguļošana. Plānojam, ka šī funkcionalitāte lietotājiem būs jau pieejama šī mēneša beigās. Līdzīgi kā tas ir bijis arī ES fonda 1420 plānošanas perioda apakšsistēmā, ziņojuma dēlis būs pieejams gan KP viss sākuma lapā, tikko, kad lietotājs autentificējas sistēmā, tiks atspoguļoti veicamie darbi, kam tuvais termiņš vai kuram termiņš vēl ir tāds garāks, tie tiks arī prioritāri sadalīti atbilstoši atlikušo dienu skaitam, kā arī lietotājiem būs atsevišķa sadaļa pieejama augšā. To varēs redzēt rīkjoslā, kur šobrīd jau var redzēt projektus, lietotāju pārvaldību. Būs arī atsevišķa sadaļa ziņojuma dēlis, kas parādīs veicamos darbus starp visiem projektiem. Tabulas veidā varēs redzēt katrā projektā veicamos darbus. Un tāpat trešā vieta, kur ziņojuma dēlis tiks attēlots KP visā, ir projekta pirmā lapa, kur pirms finansējuma tabulas attiecīgi varēs redzēt projektā veicamos darbus. Lietotājiem arī šogad mēs plānojam nodrošināt un realizēt ziņojumu dēli arī par citām projekta sadaļām, piemēram, par projekta iepirkumiem un plānoto maksājumu pieprasījumu iesniegšanas grafiku, bet šis ir tas pirmais, kas lietotājiem būs pieejams un ko varēs jau pavisam drīz lietot. Nākamais jaunums, par ko šodien gribēju arī pastāstīt un pieskārties, ir maksājuma pieprasījumu fiksēto summu, jeb vienreizējo maksājumu importa iespējas, kas šobrīd jau lietotājiem ir pieejams sistēmā un to var lietot. Protams, šī sadaļa nav pieejama pilnībā visos projektos, bet tajos projektos, kuri paredzēti fiksētie maksājumi, jeb vienreizējie maksājumi, jau šobrīd var izmantot iespēju nevis vadīt katru pozīciju atsevišķi, bet augšu pielādēt Excel failu ar visiem fiksētas summas maksājumiem. Tāpat esam ieviesuši arī iespēju, līdzīgi kā šobrīd tas ir iespējams rēķinu 8.1 sadaļā un vienas vienības izmaksu sadaļā, ir iespējams arī atsevišķi eksportēt no projektu portāla KP visa tieši fiksēto summu maksājumus uz Exceli un izmantot, papildināt, lai nākotnē varētu piemēram, atkal importēt jau ar papildinātām pozīcijām. Tas bija nu par jaunumiem, un no manas puses arī būs neliels atgādinājums un arī iespējas projektu portālā, kuras mēs labprāt gribētu akcentēt un vērst uzmanību uz to, kas nav varbūt īsti jauns, bet ir izmantojams un lietojams sistēmā, kas arī iespējams varētu atvieglot lietotāju un finansējumu saņēmēju ikdienu un darbu projektu portālā. Pirmais ir saites uz lietotāju rokas grāmatu, ka, ja mēs skatāmies uz projektu sadaļām un izmantojam dažādas vietas sistēmā, piemēram, projektu iepirkumu plānu vai arī maksājumu pieprasījumu vai līguma grozījumu sadaļa, tad katrā šajā sadaļā KP viss labajā augšējā stūrī, uzklikšķinot uz jautājumu zīmes, mēs varam ļoti ātri un ērti nonākt lietotāju rokas grāmatā, kur par konkrēto sadaļu ir aprakstīta un arī norādīta dažāda informācija, paskaidrojošie dažādi elementi, kas varētu atvieglot
konkrētas darbības sadaļā aizpildot informāciju vai precizējot norādāmo informāciju. Tas nozīmē, ka mēs labprāt gribētu, lai lietotāji izmanto iespēju un klikšķina, tā teikt, uz palīdzības pogas un skatās lietotāju grozgrāmatā, kas ir sarakstīts par konkrēto projektu sadaļu. Iespējams, kaut ko varēs no tā gūt noderīgu, izmantot, un tas palīdzēs aizpildīt veidlapu vai iesniegt kādu dokumentu CFLā. Tāpat mēģināju šeit arī atspoguļot tādas nelielas attēlus ar tādām ikoniņām, jautājumu zīmēm pie atsevišķiem datu laukiem projektu portālā, uz kuriem arī aicinātu laiku pa laikam uzklikšķināt, īpaši gadījumos, ja nav īsti skaidrs, kas tad būtu tā norādāmā informācija vai aizpildāmā informācija konkrētai datu laukā, projekta sadaļās vai arī projekta iesniegumā, tad uzklikšķinot uz tās mazās jautājumzīmes, arī ir iespējams atvērt tādu kā paskaidrojošo tekstu par to, kas tad tiek sagaidīts attiecīgajā datu laukā, kas būtu norādāms, kas arī varētu palīdzēt lietotājiem raitāk varbūt iet uz priekšu un aizpildīt noteiktos datu laukus un iesniegt mums dokumentus. Tad vēlējos arī norādīt par to, ka sagatavojot maksājumu pieprasījumu nav obligāti nepieciešams uzreiz arī pievienot pilnībā visus izmaksu pamatojošos dokumentus. Par konkrēto pamatojošu dokumentu apjomu būs arī atsevišķa informācija, un CFLA atbildīgie projektu vadītāji noteikti informēs par to, kādās pozīcijās tieši būtu nepieciešams pievienot kādu pamatojošo dokumentu, atkarība no tā, kāds ir CFLA pārbaudāmo dokumentu apjoms, kā arī varētu būt situācijas, ka CFLA atbildīgais projektu vadītājs vienojas ar finansējumu saņēmēju par konkrētu dokumentu iesniegšanu jau kopā ar maksājumu pieprasījumu. Lūk, vēlējos arī vērst uzmanību par to, ka maksājuma pieprasījumā mums ir diezgan daudz dažādu sadaļu, kur ir iespējams datu imports vai Excel failu augšu pielāde, lai nebūtu jāpilda informācija par, piemēram, līgumiem vai rēķiniem, manuāli ievadot katru rēķinu vai līgumu atsevišķi jaunā logā, jaunā pozīcijā. To ir iespējams izdarīt, izmantojot datu importa iespējas. Te ir uzskaitīts arī tās maksājuma pieprasījuma sadaļas, kur to ir iespējams veikt. Protams, ne visos projektos ir pilnībā visas no šīm sadaļām. Dažos projektos kaut kas varētu būt, kaut kas varētu nebūt no šīm uzskaitītajām sadaļām, bet mēs ļoti aicinātu katru reizi, kad jūs izvērtējat iespēju vai nu vadīt manuāli līgumu vai rēķinu kādu pozīciju, vai tomēr augšu pielādēt no Exceļa visu sārakstu ar attiecīgajām maksājuma pieprasījumā nepieciešamajiem ierakstiem, padomāt, jā, tad kas varētu būt ātrāks un ērtāks jums. Iespējams, ka ja tas ir vairākas pozīcijas vai diezgan garš sāraksts ar rēķiniem, ātrāk un ērtāk būs tomēr izmantot importa iespējas, nevis vadīt katru pozīciju atsevišķi. Par šo datu importu iespēju no mūsu puses tuvākajā laikā arī tiks sagatavota neliela tāda video rullīši, kas iespējams palīdzēs arī norientēties un saprast, kā tad fiziski ir veicama šis datu imports, kā šo var Excel failu dabūt iekšā sistēmā, kā pēc tam kaut kāds datus var pieprecizēt vai pielabot. Tā kā droši gaidiet arī šo no mums būs, kas varētu arī jums palīdzēt darboties ar šo. Tad vēlējos arī atgādināt par to, ka projekta sadaļa saziņa ar CFLA jau kādu laiku ir pieejama ne tikai, kad projekti jau ir īstenošanas fāzē, bet ir iespējams arī caur pašu KP visu nosūtīt mums ziņu, arī pievienot kādu pamatojošo dokumentu vai kādu vēstuli, augšu pielādēt kādu failu. Arī tad, kad projekta iesniegums ir statusā iesniegts, tas nozīmē, kad vēl notiek projekta iesnieguma precizēšana vai labošana, jā, un arī
projekti tiek vērtēti no CFLA puses, ir iespējams izmantot nevis e-pastu, bet KP visu, lai sazinātos ar mums. Tā kā aicinam arī šo izmantot. Un arī vēl viena lieta ir lietotāju pārvaldība. Man ir patiesi prieks, ka šobrīd ļoti liels finansējuma saņēmēju skaits aktīvi un patstāvīgi izmanto lietotāju pārvaldības iespējas KP visā projektu portālā un paši administrē savas iestādes vai finansējuma saņēmēju lietotājus, pievieno viņus, maina viņiem tiesības dažādās projekta sadaļās. Par šo no manis neliels tikai atgādinājums par to, ka tiesības pats sev lietotājs administrēt nevar. Pati sadaļa lietotāju pārvaldība KP visā ir pieejama tikai lietotājiem ar administrēšanas tiesībām vai parakstiesīgajām personām, kā arī veidot projektu iesniegumu var lietotāji, kuriem ir piešķirts lietotāju veids, var veidot jaunu projektu vai parakstiesīgā persona. Savukārt, protams, parakstīt projekta līgumus un līguma grozījumus attiecīgi var tikai tie lietotāji, kam ir veids parakstiesīgā persona. Neliels arī akcents no manas puses ir par to, ka, kad jūs pārskatāt varbūt savas iestādes lietotājus, pievērsiet uzmanību, ka lietotāju pārvaldības sadaļā saraksta lietotājiem automātiski atspoguļojas tikai ar aktīvajiem lietotājiem. Tas nozīmē, ka mēdz būt gadījumi, ka pievienojot jaunu sistēmas lietotāju, mēs neredzam viņu sarakstā, bet vienojot klāt jaunu, sistēma paziņo, ka šāds lietotājs jau ir. Iespējams, ka jūs nesaprotat, kas pa lietu es viņu neredzu sarakstā. Šajos gadījumos tad aicinam arī pārbaudīt, vai nav ielikts ķeksis rādīt tikai aktīvos lietotājus, jo mēdz būt gadījumi, kad lietotājs ir neaktīvs, tas nozīmē, viņš, piemēram, nav reizi pieslēdzies sistēmā. Tas nozīmē, lai ieraudzītu šādus lietotājus, būtu jāizņem ķeksis pierādīt tikai aktīvos lietotājus, un tad varēs ieraudzīt arī pārējos finansējuma saņēmēju lietotājus. Kā arī uzslikšinot uz lietotāju vārda, ir iespējams arī mainīt pašas tiesības, piekļuvas tiesības konkrētajā projektā, attiecīgajā projekta sadaļā. Tas no manas puses būs arī viss. Noslēgumā tikai atgādinājums par to, ka, ja jums rodas kādi jautājumi vai ir kādas tehniskas problēmas, liekas, ka ir kāda kļūda KP visā projektu portālā, aicinam ar mums sazināties, rakstot uz e-pastu vai arī norādīto kontaktu tālruni. Tāpat aicinam izmantot iespēju pašā projektu portālā, izmantot un caur balto trīsstūrīti pieteikt arī mums pieteikumu, ko mēs noteikti arī apstrādājam un sazinamies ar pieteicējiem un maksimāli ātri cenšamies arī atrisināt kļūdu vai sniegt konsultāciju, tādējādi palīdzot maksimāli ātri tikt galā ar jūsu radušām problēmām, lai jums ir mazāk sastrēgumu problēmas ar darbu tieši projektu portālā, jeb KP visā. Paldies jums liels!